galvenais nav tas darba daudzums, bet radīt cilvēkiem svētkus un tādu piepildu, nu, kaut kādu vīziju, gaismu, kaut kādu krāsu, kaut kādu prieku. Un es tiešām saku paldies, var teikt, šī man viena no tādām lielākām izstādēm, kas varēja īstenot to, ko es domāju, un tā ideja bija, un var redzēt, ka tas viss ir īstenojies. Tikai es nesāku traudāt, bet es vispār gribētu teikt, ka vajag, visiem vajag sapņot, un tad tie sapņi piepildās.